Šis koncerts atvērs durvis un vārtus, svinot briedumu, kas mums ļauj pateikt, kādi mēs esam, ko mēs varam un ko gribam. Tā par šī vakara koncertu saka tā organizētāji. Šovakar dziesmu svētku atklāšanas koncertā svētku dalībniekiem, populārākie mūziķi un zināmie skaņdarbi aicinās dalībniekus vienoties kopā dziesmā un svinēšanā. Un koncerts tiešēd šovakar 9:00 Latvijas televīzijas ētrā, bet koncerta norises vietā jau ir mana kolēģe Dinija Jemeļānova. Sveika, Dinija! Koncerts jau pavisam drīz, bet kā tev izskatās tur uz vietas? Vai publika ir gatava dziedāt līdzi uzaicinātajiem mūziķiem? Jā, pavisam noteikti, Anda. Un ne tikai dziedāt, bet arī dejot. Un patiesībā tas tur tālumā manai smuguras jau arī aktīvi notiek. Jo kopš 7:00 vakarā uz skatuves kāpa grupa Auļi, viņiem nedaudz vēlāk, pievienosies, viņus nomainīs Inters Busulis, Aija Andrejeva, arī tautu meitas, proti nevis es vai kāda, kas man tur aizmugurē, bet tās, kuras dzied latgaliski no muzikālās apvienības. Un, protams, laukumā vietas vēl ir daudz, tā kā dalībnieki droši tie, kas vēl nesen kā pabeidza gājienu, droši dodaties uz šeini, jo arī laikapstākļi šobrīd ir labvēlīgi, spīd saule, pāris mākoņīši plūst, bet es domāju, ka lietus mākoņi jau tiks aizviedēti kaut kur tālāk. Tā kā nākat uz šeieni, gatavojieties svētku īstai iedziedāšanai un iedejošanai. Paldies, atgriežamies studijā, Anda. Paldies tev, Dinija. Izskatās, ka tiešām tur emocijas ir ļoti, ļoti sirsnīgas.